Esiet sveicināti jūs mājās! Kalendārs vēsta, ka šodien ir gada 96. diena. Diemžēl saulīt šajā dienā nevarējām skatīt, taču saviem uzticīgajiem skatītājiem gan šodien piedāvājam dažādus interesantus sižetus. Stendē aizvadīti iedzīvotāju sapulce. Strazdas muiža piedzīvojusi savu trešo atdzimšanu. Pastendes alejā tiek plānota koku izzāģēšana. Jaunsargi nakts laikā mācās izdzīvot mežā, un valsts policija aicina būt uzmanīgiem ar uguni. Stendes iedzīvotājus visvairāk satrauc komunālā saimniecība un apkārtējās vides sakārtošana. Par to varēja pārliecināties novada domes deputāti un pašvaldības speciālisti, kad vakar tikās ar vietējiem iedzīvotājiem. Stendē satiktie atzīst, ka uz sapulci nāk ne tikai, lai klausītos, bet lai arī uzzinātu atbildes uz sev svarīgiem jautājumiem. Kas tur ir tas, ko vajadzētu noteikti izrunāt? Nezinu, pagājušais, kad bija jauna priekšniecība ieradusies, tad es arī atnācu un šoreiz gribētu dzirdēt. Lai gan toreiz arī priekšniecība teica, es te strādāšu un likuma būs tāda. Nu tagad neko no tā neizdarīja, grib dzirdēt, ko teiks jaunā priekšniecība. Nu vienkārši gribam paklausīties, ko mums teiks lielā priekšniecība. Un pēc tam būšot it kā mūsu, pa mūsu tiešām konkrētām problēmām. Sapulce iesiet šodien? Nē, nav laika, divi bērni mājās, tiemžēl. Izstāstiet, kas varbūt stendē ir tāds, kas vajadzētu stendē? Protams, ka viss vajadzētu labi iekārtot, sakārtot vairāk. Nu, cilvēki ir izbraukuši daudz, mazas, kas ir palikuši veci cilvēki. Es domāju, tieši sakārt pašiem savu apkārtu, sakopt pašiem savu apkārtu. Un kā ar darbvietām? Protams, ka nekā te nav. Pāris veikali, tur arī tas darbvietas ir. Iedzīvotāju sapulces sākās ar Talsu novada domes priekšsēdētāju Miervalža Krotovu uzrunu. Tālāk sekoja Solvitas Ūdras prezentācija par Talsu novadu un svarīgo tieši stendiniekiem. Iedzīvotāju sapulcē kā viens no pirmajiem radās jautājums par ielu apgaismojumu, kam pašlaik pilsēta meklē atrisinājumu, jo Latvenergo koka balstus, uz kurām atrodas arī pilsētas laternas, gatavojas demontēt. Tals mājaslapā 9. gadā. Publiskajā pārskatā tehniskā projekta izstrāde ielas apgaismojuma stendē. Jautājums, kāpēc tam nauda iedalīta jau pagājušā gadā? Ja izstrādās projekts ielas apgaismojuma rekonstrukcijā stendē. Es arī nevarētu to īsti atbūvēt, jo neviens ielas apgaismojums. Es Latvijas pārklāt. Nē, par to neapstrīt. Par to es arī neapstrīt. Šeit tiešām Gunārs izlabojot pareizi, ja, ka nu, varētu būt, ka šo, nevis varētu būt, bet šī ir otrā kārta, jo pirmā kārta Brīvības iela viens posums līdz stacijas ielai, un stacijas iela ir izbūvēta. Varētu būt runa, ka šis te iela apgaismojums ir kādai no iela Stendes pilsētā, katrā ziņā tādu tehniskie projekti nav izstrādāti. Kā otra galvenā problēma tika izvirzīta komunālā saimniecība, jo iedzīvotājiem neesot skaidrs, cik par ko tiek maksāts. Vēl šodien es nāku tajā trepē, es paskatījos pēdējā informācija, mums tādēļ ir, mums skaist uztaisīt, māja ir daudz ir 2007. Gads, izmāja vairāk nekā, nav, tur arī neko paskatīties nevar. Tagad, nu tā, cik es gribu, tik es uzskaitu, cik es varu, tik es uzskaitu. Nē, protams, tas viss ir. Jā, rītis, es arī redzētu, piemēram, nu ne jau es vien, bet es tā runāju, ja? Es redzētu arī, man uzskaitu parāds. Ļoti daudz pacēlās maksa par ūdeni, gan par dzeramu ūdeni, gan nu, kanalizāciju, tur ir atsevišķi tie tarifi katram tam. Ūdenim un tad es arī interesējos, cik un kā un kāpēc. Nu, it kā tika izskaidrots, jā, bet, nu, cik es varu, tur jauni darbinieki strādā. Un tieši precīzi ciparus, piemēram, ja mūsu māja ir uzlikts ūdens skaitītājs, es sacīju, lūdzu, nosauciet man konkrētus skaitļus. Tāds bija mēneša sākumā cipars un tāds mēneša beigās, diemžēl meita nevarēja man pateikt. Sijā Talsu ūdens valdes loceklis Ildis Rozenbergs skaidro, ka pavisam nesen darbā pieņemta jauna darbiniece, kas visu informāciju ievada datorā, nomainot veco pierakstu grāmatu sistēmu. Un turpmāk jau ejot maksāt kasē, būs iespējams apskatīties detalizētu pārskatu, cik par ko jāmaksā un cik jau samaksāts. Bez komunālās saimniecības iedzīvotājus uztrauc arī apkārtējā vide, kur problēmas rada neatbildīgie suņu saimnieki. Lielākās suņu izpastējas vieta ir mūsu bērni ar žozi. Mēs uz saldas dienās parasti visi bērni strādājam, satīram visu. Ja?
Kad divgadās kopēji mēs bērni uztaisījām zīmīti. Šeit sakoku bērni, lūdzu, nevešu suņus. Talsu novada pašvaldības policijas priekšniece Dace Vakermane skaidro, ka par saimniekiem, kas nesavācais saviem suņiem, ir jāziņo policijai. Sarunu laikā savas neskaidrības radīja tas, ka kādi lēmumi pieņemti vēl iepriekšējos Tendes valdību laikā. Tomēr atbildīgās amatpersonas solījās visu neskaidro precizēt. Paula Negriba, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Strazdas muiža kādam saistās ar aizvadīto skolas laiku, citam ar darba vietu, bet vēl kādam ar pirmo mīlestību. Tagad ēka ar saviem jauniegūtajiem vaibstiem atkal visus aicina tajā iegriezties. Strazdas muiža viennozīmīgi ir pagasta centrs, jo, ja kas nepieciešams, tad jāgriežas tieši tur. Un sestdien muižu piepildīja neierasti daudz cilvēku, jo tika atklāta otra stāva telpas pēc rekonstrukcijas. Iepriekš ēka būtiskas pārmaiņas piedzīvojas 1922. Gadā, pagājušā gadsimta 60. Gados un šogad. Šajā ēkā būs Strazdas pagasta pārvalde, brīvā laika pavadīšanas centrs, Strazdas biblioteka un, protams, pie brīvā laika pavadīšanas centra, kā neatņemama sastāvdaļa Strazdas amatieru teātrs. Vēl pasts arī, ja? Jā. Mužā atjaunota apkures sistēma, tāpat atjaunota elektroinstalācija, veikts kosmētiskais remonts, bet vislielākais prieks esot par paplašināto skatuvi un joprojām sanlaicīgo dvesmu jaunās noskaņās. Lielākais prieks un gandarījums, protams, ir par zāli, jo tā droši vien, ka ir vieta, kas ir iedzīvotājums vairāk nozīmīga. Muiža par pagasta centru nav izvēlēta nejauši, tas darīts, lai vēsturisko ēku apdzīvotu un to saglabātu. Satikties strazdinieki atzīst, kā ar muižu saistās īpaši mīļas atmiņas. Kā bija pirms tam un kā ir tagad? Kā? Nu, pirms tam bija tā, kā kādreiz arī bija. Arī forši. Nu, bet tagad ir kā 21. Gadsimtā tomēr. Bet nav tā, kā līdz ar to eiro remontu tā vecā labā aura ir pazudusi? Nu, tikko nogājām pagrabā apskatījāmies, vēl tur vecā labā aura palikusi. Kā ir uzreiz nāk prātā visi vecie skolas stiķi un nedarbi? Kā tur varēja izskriet cauri, visi bariem skrēja, kā tur neatsitās, ja? Tagad galvu jāpieliec. Kā jums šķiet, kā ir izdevies? Muiža var atpazīt? Nevar. Es viss pilnīgi mainījies. Man es ienācu iekšā, te bija visi klases un tagad viņas vairāk nav. Jūs mācījāties šajā skolā? Jā, jā. Kā bija tad un kā ir tagad? Tagad ir pavisam savādāk. Tad likās tāds vispēlēks, tāds drūmāks, tagad viskrāsvaināks, jaukāks, skaistais, tās ļoti patīk. Svinīgajā daļā īpašas goda lentas saņēma tie, kas piedalījušies muižas atzimšanā. Supermisters titulu iegūsījā statsvaldes loceklis Vilnis Mālmeistars, kuru uzņēmums jau no iepriekšējā gada decembra rosījās muižā. Teiktu ēkas rekonstrukcija, nu, nedaudz mūsdienīgāk, jā, ar tādiem, nu, dažiem arī vēsturiskākiem akcentiem, kā ozolkoka durvis un parkets un tā. Svaigumu iegūs arī bibliotēka, kuras telpas atvērts jau aptuveni mēnesi. Kā ir, kas tagad vajadzētu grāmatas vairāk? Jā, gribētos, jo es jau te dzirdēju, kad saka, kad izskatās, kad ir maz grāmatas, ka vajadzētu lielāku grāmatu klāstu. Nu, tad jau redzēsim. Strādāsim un redzēsim. Sestdien gan grāmatu lasīšana nevienam nebija prātā, jo nevelti dāmas vakara kleitās un kungi uzvalkos. Tas viss tādēļ, lai iemēģinātu zāles grīdu un padziedātu. Nu, padzied. Skriet, skriet vēl, man tev jāpasmēj. Viņš tu nezīkaiti vēl, tāpēc nejodīju vēl. Man tev jāpasmēj, vēl zāl nav tik vēl būšu klāt. Zāle skaista, telpa skaista, tad būs arī vairāk apmeklētāju pasākumu. Nu, cerams, es domāju, ka tā varētu būt. Neliekas, ka būs, tāpēc, ka šodien jau arī ir diezgan daudz cilvēku. Kamēr viesi muižas sētā sildījās ar karsta dzērienu krūzi rokās, gaisā uziedēja salūta ziedi, visu atmiņās ierakstot mirkli Strazdas muižas atdzimšanu. Paula Negriba, Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Cauri Pastendes skaistajai Liepu alejai ceļu mērojuši daudzi. Diemžēl tagad plānots vienu sesto daļu no simtgadīgajiem kokiem izzāģēt.
Šajā pavasarī plānots nozāģēt bīstamos kokus un satiksmi traucējušos koku zarus vietējās nozīmes valsts autoceļa Talsi Remesi nodalījuma joslā ceļa posmā no Pastendes centra līdz Rīgas Ventspils šosejai. Kā skaidroja Ģibuļu pagasts pārvaldes vadītāja Lauma Jaunpujēna, tad apmēram pirms 150 gadiem barona laikā stādītā Liepālajā no apmēram 180 kokiem plānots nozāģēt ap 30, kuri uzskatām par apdraudējumu cilvēku drošībai. Iedzīvotāji tiek aicināti izteikt arī savu viedokli saistībā ar plānoto koku nociršanu Pastendes alejā. Viņu viedoklis tiks uzklausīts Ģibuļu pagasta pārvaldē Pastendē skolas ielā 2 līdz šā gada 11. aprīlim. Vēl nebijis notikums Talsos. Talsu novada deputāti un pazīstamās personas spēlēs, dziedās tieši jums skatītāji. 15. aprīlī Zelta talantu šovā Talsu tautas namā. Ieja bez maksas. Mēs jau sen to bijām pelnījuši. Valsts policija aicina palīdzēt. 2. aprīlī ap 15:00 no mājām Talsu novada Abavas pagasta Upmaļos izgājis Aivars Jansons. Vīrietis dzimis 1977. Gadā. Līdz šim nav zināma viņa pašreizējā atrašanās vieta, un ja kāda rīcībā ir ziņas, kur varētu atrasties minētais vīrietis, lūdzu nekavējoties ziņot policijai pa tālruņiem 02-112-632-0270 vai 632-02-703. Viens pats mežā nevar izdzīvot, tas ir rūpīgs un saliedēts komandas darbs. Par to nedēļas nogalē pārliecinājās jaunsargi, kuri mežā ne tikai cēla teltis, vārīja zupu, bet arī atvairīja uzbrucējus, kuri bija apruņojušies pat ar granātām. Labāk. Jaunsargiem praktiskas nodarbības mežā notiek ik gadu. Parasti gan tās notikušas janvāra pirmajā pusē, bet šogad bargā ziemas dēļ tās atliktas uz siltāku laiku. Šeit viņam ir liela dzīves skola. Viss to slodz arī izturēt un šeit nevar teikt, es gribu, negribu. Ja mēs to darām, mēs esam komandu. Jaunsargi sadalīti nodaļās tādēļ katrs zina savu vietu un veicamo darbu. Kāds pie uguns, kura sargā nometni, bet citi no meža ziņo par situāciju teritorijā. Jums abiem miegs jau nenāk? Nē. Vēl nav? Nē. Izstāstīju, ko jūs šodien darījāt, kas jums, ko jums lika darīt? Celts. Ugunskūri, tad vēl siltuma atstarotāji. Mežā kopā bija vairāk kā 50 bērni. Mazākie no tiem mācās 6. Klasē, bet lielākie jau sasnieguši pilngadību. Viņu starpā arī tādi, ko visi sauc par alūksniešiem. Šie jaunieši alūksnē izgājuši īpašas jaunsargu apmācības. Visiem kopā piedzīvojums sācies jau ar pašu nokļūšanu līdz apmešanās vietai. Šeit mācās un šeit nav viegli. Jūs redzējāt, kādas grauz, kāda kalni. Tas viss bija jāveic daudz kilometru, visu uz muguras, viss jāiekārto. Naktī vēl būs dežūras, gan pie nodaļas ugunskuriem, gan pie kopējā ugunskura. Lai gan jaunsargi savu mītnes vietu sargāja braši, iebrucējiem, kam pieredze daudz lielāka teritoriju izdevās ieņemt. Viņi stāsta, ka pielavīšanās prasījusi ilgu laiku, plus esot bijusi līdzās esošā upīte, kas slāpējusi trokšņus. Pielavījāmies pa sosuli. Likās, ka ir tuvu, bet izrādās, ka ļoti tālu. Kā praktiski notiek tā pielavīšanās? Ļoti lēni. Ļoti lēni. Reāli šajās apstākļos, tie zari visi, sniegs, zariņi, kur lūst, tur metrs, nezinu, 10 minūtes. Puiši atzīst, ka šādiem pasākumiem naktī ir sava romantika. Kā arī tie bērniem liek saprast, ka bez televizora skatīšanās ir iespējams arī daudz kas cits. Pirmais, kas tas aizrautība, viņi var sev pilnveidot kādā jomā, nevis tur skraidīt kaut kur riņķī, tā padās, bet pilnveidot savu zināšanas kādā jomā, šajā gadījumā militāri. Nakts gaitā pieredzējušākie atklāja, kā labāk atvairīt uzbrukumu un kas vispār jāievēro aizsargājot mītni. Neiztika arī bez ieroču jaukšanas, rāciju izmantošanas un ugunskura uzmanīšanas. Paula Negriba, Sanita Liepiņa, Kaspars Virgdiņš, Talsu televīzija.
Kūlas dedzināšana iesaukt jau par tādu kā nacionālo sporta veidu. Tādēļ siltajam laikam pieturoties, valsts policija aicina ar uguni nejokot. Lai gan pavasaris sākās jau pirms kāda laika, tādas īsti siltas dienas sākušās tikai tagad. Saules un vēja spēks kopā kausē vēl vietām redzamo sniegu, un arī zeme paliek sausāka. Tādēļ jau tagad valsts policija vērš uzmanību uz drošu pavasara aizvadīšanu. Atgādinot, ka vecās zāles dedzināšana var būt par iemeslu ievērojumiem materiāliem zaudējumiem un pat cilvēku upuriem. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Talsu brigādes komandieris Jānis Miķelsons gan skaidro, ka pašlaik vēl nav saņemts neviens ziņojums par kūlas dedzināšanu. Tomēr, skatoties uz iepriekšējiem gadiem, tādi noteikti būs. Sots par kūlas dedzināšanu ir no 200 līdz 500 latiem, vai var tikt piemērots arī administratīvais arests līdz pat 15 dienām. Tādēļ iedzīvotāji ir aicināti būt uzmanīgiem ar uguni, tā pasargājot gan savas, gan apkārtējo dzīvības. Paldies, ka skatījāties! Trešdienas raidījums ir izskanējis. Uz tikšanos jau nākamreiz!